Re, viss ēters ir te! Nesen veikta aptaujā rāda, ka 87% iedzīvotāji ieskatā COVID-19 pandēmijas laikā mazinājusies cieņa vienam pret otru. Kā pat labam mazināt spriedzes sabiedrībā un kā cieņpilni izturēties pret līdzcilvēkiem? Par to sarunu šorīt pievienojas psihoterapeite Diāna Zande. Labrīt! Labrīt! Es domāju, 87% tāds ārkārtīgi augsts rādītājs. Jums vispār pašai šis ir pārsteigums, ka nu, tā cieņpilna attieksme ir pazudusi mūsu sabiedrībā? Es laikam gluži nepiekrītu, ka cieņa ir pazudusi. Varbūt vairāk ir izgaismojušās tās situācijas, kurās būtu jāizrāda cieņa vienam pret otru. Un šajās situācijās vairāk mēs atļaujamies būt stresā un sevi nesavākt. Un līdz ar to varbūt nu, ir vairāk šo te tādu mazo uzplaiksnījumu. Kas ir tās situācijas? Tas ir ikdienas situācijas. Nu, piemēram, mēs šeit sēžam ar taisnām muguriņām. Mēs esam varbūt kādā stresa situācijā vai darbā ir kādas nepatikšanas. Vai varbūt strādājam ar klientiem un visu dienu savācamies. Un tad mums vēl ir jāpaspēj mājās un tad varbūt bērns vēl ir slims vai ir mājasēde. Un vēl. Un tas ir no pagājušā gada marta. Es saskaitīju, ir 18 mēneši. Ja? Šobrīd jau nav vēl divi gadi. Ja? Kā mēs bieži sakam, ir jau divi gadi. Nav. Ja? Bet katrā ziņā šis laiks ir radījis tādu uzvilkšanos. Un tad nu, mēs vairs neturam. Kurš netur mājās, kurš netur uz ielas, kurš netur internetā. Ja? Bet pa lielam mēs katrs nobrūkam. Tikai vai mēs spējam to atzīt, ka jā, es arī. Nē, es jau ne, jūs. Jā, jo tas, ka 87% saka, ka cieņa ir samazinājusies vai zudusi, bet nu, noteikti, ka 87% tā ir tā pati sabiedrība. Mēs jau runājam par sevi īstenībā, lai kā to negribētos atzīt. Jā, un šis ir tāds interesants Tele2 veikts pētījums sociālās kampaņas hashtag Dari nevis naido ietveros. Un respondenti atbild ļoti savdabīgi, ka tātad 87% aptaujā to uzskata, ka cieņa sabiedrībā ir zudusi, jā, un ka internetā izturēšanās vienam pret otru ir riebīgi, bet par sevi saka, ka es gan cienu. Un šis vienkārši loģiski nesiet kopā, vai ne? Tātad tas ir tas, ka mēs esam tendēti, diemžēl, redzēt skabargu citā acī un dažkārt neredzēt baļķi savā acī. Mēs ik viens, es arī, jūs arī, mīļie skatītāji. Jā, arī tie, kas šobrīd saka, nē, tā nav. Jā, mēs šad un tad izturamies bez cieņas, jo cieņa nav kaut kas tāds milzīgs. Tas nav tāds kaut kas, kas ir gaisā uzkārts cieņa, tas ir elementāras darbības. Pateikt labrīt, šodien vēroju, kā televīzijā sargamiet garām cilvēki. Ne visi sasveicinās. Tā ir cieņa. Pateikt labrīt. Tā ir cieņa veikalā, pateikt atvainojiet. Rimī veikalā. Ja? Un galgalā tā ir cieņa neuzrakstīt, ka tu esi stūbens idiots. Ja? Bet uzrakstīt es nepiekrītu tavām viedoklim. Es to nesaprotu, vai man tas nav pieņemams. Ja? Tās ir konkrētas darbības. Bet šobrīd tā ir tādā pandēmijas laika blakne, ka mazinājās šī cieņa. Vai tomēr tas atstās tāds nu, paliekošs saks arī? Nu, vai arī tas mums ir sēdējis iekšā, bet vienkārši ar šo ir izkristalizējis. Es domāju, ka mēs neesam īsti apguvuši cieņu vienam pret otru jau ļoti daudzas dekādas iepriekš. Un padomājam, vai tad mēs sākām draņķīgi braukt uz ceļa tikai pēdējās 18 mēnešos. Kā mēs izturamies viens pret otru uz ceļa? Ja? Mēs esam agresīvi, mēs esam nejauki, mēs nerādam pagriezienus. Ja? Mēs pīpinām. Ja? Tās ir tās mazās darbības. Un šī pandēmija, respektīvi krīzes situācija, to tikai sāsina. Respektīvi tas, kas mūsos ir iekšā, šobrīd vairs netiek apslāpēts. Mēs vairs to nespējam noturēt, novaldīt. Un te man ļoti gribas teikt, ka mums nevajadzētu meklēt kādu tādu mistisku cieņu citos, lai mani ciena, bet tiešām sākt ar sevi. Kas tad ir tas, kādā veidā es šodien varu parādīt? Jebkuram cilvēkam, ka es cienu un sāktu ar šīm mazajām lietām, tiešām kādu palaist pa priekšu, nu nebraukt pie dzeltenās gaismas krustojumā iekšā. Ja, nu, satiksmes kustība, tas ir viens no elementārām lietām. Un nerakstīt draņķīgos komentārus, jo otrā pusē ir cilvēks.
Gan jau būs daļa cilvēku, kas teiks, nu, un kāpēc man tik labi būtu jāizturās, ja pret mani tā neizturās? Jā, jā, vai ne? Šis ir tāds brīnišķīgs tāds piegājiens, ka ja pret mani visi būs labi, tad arī es būšu labs, bet nu, mēs esam miedarbībā. Un ja es tikai gaidīšu, ka kāds cits būs labs, un tad gan es kā atbildes gājienu darīšu to, ko es neesmu trenējis ikdienā, ja? Tad tas nenotiks. Tomēr sāksim jau nu katrs ar sevi. Ja es vienkārši būšu laipnas, elementāra laipnība, ja es uzrakstīšu mazāk negatīvos komentārus. Un ja es tā vietā, lai darītu kaut ko draņķīgi, izdarīšu kaut ko mazu, bet labu, piemēram, noziedošu drosmes kastē, ja? Vai aiziešu izslaucīšu kāpņu telpu, vai galu galā, nezinu, uztaisīšu kafiju tam savam vīrietim, nevis sagaidīšu, ka viņš man to kafiju pienesīs klāt, ja? Vai pārdevējam veiklā pateikšu paldies, ja? Tad tie ir tie mazie solīši. Ārkārtīgi primitīvi izklausās, bet lielā cieņa veidojas no ļoti mazām lietām un no manis. Par to personīgo faktoru runājot, nu, interesanti, ka ļoti daudz, piemēram, sajūsmās, kad aizbrauc ceļojumā ārzemēs, staigā pa mazu miestiņu, un tur visi sveicinās, un tik laipni, un tik forši. Ka nav pa daudz. Un tad tu atbrauc mājās, un pie mums neviens nesveicinās, bet tu pajautā, bet vai tu pats savā... Jā. Ciemiņā. Sveicini pretīm nācējuši, tad nu, neko par mani padomās. Mm. Jā, tieši šis vai ne, jo mēs sagaidām tādu, ka es sākšu cienīt citus vai darīt šādas jaukas, mazas, patīkamas lietas, tad, kad būs tā vide tāda, un ārzemēs mēs arī smaidam un sakam to labdien. Ja? Tad, ja es atbraucot no ārzemēm, šo saglabāju vai arī nebraucot uz ārzemēm, ja kā šobrīd tas ir, vienkārši teikšu labrīt. Nu, man gabals neatkritīs, vai ne? Mums nenokritīs gabals no tā. Un atkal, ja es pieturēšu to savu muti tajā brīdī, kad man gribas pateikt, kāds otrs ir. Vienalga vai mutiski, vai internetā, vai jebkādā citā veidā, tad tā jau mēs veidosim to vidi, uz kuru cilvēki gribēs braukt, to vidi, kurā mēs gribēsim dzīvot un kuru mēs atzīsim, ka jā, mēs cienam viens otru, jo mēs vispirms spējam cienīt paši sev. Mēs teikamies patriotiskajā mēnesī, novembrī, nekur tālu nav Ziemassvētki. Mēs, protams, ka nezinām, kā mēs šogad tos varēsim svinēt, jo nu, pandēmijas kontekstā tā situācija ir ļoti trausla. Kā jūs teiktu šo svētku laiku gaidīt, sagaidīt, tā, lai varētu to gadu tā cilvēcīgi noslēgt? Tarbūt, pirmkārt, man gribētos rosināt atteikties no gaidām, ka svētkiem ir jābūt neskādiem. Mm-hmm. Ja? Svētku būtība nav būt šādiem. Svētku būtība ir te. Sirsniņā. Būt, just svētkus. Jā, dažreiz svētki ir ar uguņošanu, un dažreiz svētki ir klusumā, dažreiz svētki ir ar vienu svecīti, dažreiz svētki ir lielā bariņā, ka pieņemt to veidu, kādā varam šogad svinēt, un nekreņķēt, ka tas tāds šogad ir, bet tā varētu būt jauna pieredze, bez lielām dāvanām, varbūt klusinātākā gaisotnē, un visu laiku paturēt prātā, ka neviena krīze nav mūžīga. Ka tāds ir šis brīža laiks, bet šis beigsies un dzīve noteikti turpināsies uz priekšu, bet tā jau šobrīd turpinās. Ja, ko tad es varu izdarīt šodien, lai es justos jēdzīgi šodienā? Ko es varu izdarīt šodien, lai tie Ziemassvētki nāktu priekš manas un manas ģimenes un varbūt arī citiem cilvēkiem jaukāki? Un ar maziem solīšiem gan svētki pienāks, gan vasara pienāks un pandēmija pāries. Un es ceru, ka mēs viens otram biežāk smaidīsim. Uz to ceram arī Sākam mēs. Ar sevi. Sākam ar sevi, jā. Paldies, liels. Paldies, liels. Paldies. Jums jaukšas svētklājas tojošies. Paldies, un jums paldies. Arī visiem. Paldies, psihoterapeite Diana Zanča.